Šādi izskatās tad, kad viss ir pārklāts ar epoksīda grunti, skaisti sametināts, tad taisam šo te detaļu nākamo, metinam viņu iekšā. Kā redzat, šo mēs izgatavojām pagājušajās sērijās. Detaļa jau pa lielam tiek stiprināta iekšā, salīmeņota, pieķerta. Tad, kad viss ir pa lielam precīzs un skaidrs, tad sākam detaļas pilnu metināšanu iekšā. Punktu metinājumu tur, kur tie ir bijuši oriģināli, un pilno šūvi, tur, kur teorētiski metinājums rūpnieciski nav bijis, taču mēs atjaunojam šo te sarūsējušo detaļas fragmentu, kurš bija sarūsējis, mēs viņu nomainam pret jaunu metālu, un šūvi, protams, apslīpēsim, tīri tā, lai izskatās tuvāk oriģinālam. Ejam pamīšu šuvīt, lai pārāk nepārkarsējam vienu punktu metālam, un lai viņš pārlieku nesavalkās un visi sēri neizgaro ārā. Tā ka ar šādu metodi mēs tomēr nedaudz labāk to izdarām, jā. Tad sākam stiprināt šo te detaļu, atzīmējam punktiņus, kur tiks metināti punkta metinājumi, lai mēs varam noslīpēt tajos punktos grunti, lai metinot mazāk visādi sprakšķi un dūmi un lai labāk viss sametinās kopā.